Iepazīsti gudrības grāmatu raidījumā Bībeles studijas kopā ar māsu Hannu. Tagad tiks turpināts tu refleksija par to, kas tad notika toreiz. Ja? Tā rīkodāmies, ko Dievs darīja jau toreiz. Iemācīja savai tautai, ka taisnajiem jāmīl cilvēki. Tas nozīmē, ka būt menschenfreundlich, nu, draudzīgi pret cilvēkiem, ja, vai jo, cilvēka draugs principā. Ja. Tas ir daļa, sastāvdaļa no taisnīgumā. Tātad arī sastāvdaļa no tā gudrības meklēšanās. Viņa nepareizē virziena stāv. Kura no viņām? Kaķis, viņa vajag apgriezties un tagad var gulēt. Un tagad zem mugurības roku, jā. Jā! Nu, ies atpakaļ. Nu, mēģināšu pie mās. Nu, pienākama klēp, jā. Labi. Pie citiem žestiem. Un šeit atkal tiks pateikts, ko viņš darā, kad viņš tiesāja. Vai kad viņš sodīja. Kāda veida viņš to darā. Viņš divas lietas izvēlēja. Nu jā, vienu izvēlēja, vienu piedāvāja. To vienu mēs jau zinām. Tādu piesardzību sodīja. Jā, piesardzību. Un kā tas izpaužas? Gan laiku atvēlēt, gan iespēju no ļauna atstāties. Jā. Tas nozīmē, ka ar laikam arī tas sods nevienmēr seko tā, ka ar nākamā mirklīte uzreiz, ja? Bet Dievs ļoti nomēroti izvēlē, kad ir tas brīdis. Ja? Un kā kontrasts šeit atkal tiks pielikts, ja šitiem tā ļoti labi tiks tas un tas piemērots, un kā rīkoja ar mūsu tēviem, ja? Tiem kaut ko labu deva, ko viņš tiem piemērīja un piedāvāja. Tu savus dēvus tiesāji ar zvērstiem un līgumiem, to teviem labu sūdzi. Tātad, kāda veida viņš ar viņiem? Zvērsti un līgumi. Jā. Bet arī tajā sverestos bija jau arī vienmēr iekļauts to laba puse. Ja? Ja jūs dariet tā un tā un tā un tā un tā, es būšu jūsu dievu un es jūs došu to un to un to. Bet ja jūs tā nē, tad, lai jums notiek tas un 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 tas. Ja? Un tad vienmēr tā arī kā slēgs tu darību, vienmēr, ja? Tad tas arī tika lasīts priekšā un visa tauta kliedz, jā, lai tā būtu un jā, lai mēs to nedaram, tad, lai mēs klūstu kā šie upura dzīvnieki, ja? Kad Dievs ar Abrahamu slēdza to līgumu, tad ir tā, ka tik stāstīts, ka ar Abrahamam bija jāsadaļa dažādi dzīvnieki, un ka naktī nāca uguns, kas gāja tam cauri. Ja? Un ir tā, ka veca tradīcija viņiem bija, slēdzot lielus līgumus starp, piemēram, dažādiem ciltiem vai kā, tad cilvēkiem, kuri slēdza līgumu, bija jāiet cauri šiem dzīvnieka pusēm, lai pieņemtu to līgumu ar tādu ideju, ja tu neturēsies pie tā, tu pats kļūsi kā tie dzīvnieki, kuriem tu iesi. Ja, tas ir tas. Ja? Un tas nozīmē, ka abas puses saka, un ja es neturēšos pie tā, tad mana dzīve beidzas īstenība. Ja? Tātad ļoti nopietna lieta. Ja? Bet tas nozīmē, ka tas sots, kas tur ir pierakstīts, tas ir arī jāņem vērā. Arī šajās skaistos līgumos, ko viņš ar viņiem slēdza, ja? Tas tur ir iekšā, bet šeit, protams, viņš arī koncentrējas tādēļ, ka viņš grib to kontrastu, ja, starp taisnīgajiem un bezdievīgiem parādīt. Ja? Viņš saka, nu, viņiem tu labas lietas solīja, pat līgumos, ja?
ar zvērestiem un līgumiem. Ja, mums, mums tas ir uzrakstīts. Ja, man tas ir roka, man ir dokuments. Ja. Tātad tas ir tā pašā lieta, ko viņš darīja. Viņš audzina abas puses. Ja? Tas, tas ir atkārtas. To pašu lietu no Dieva viņš audzina abas puses, bet viena puse ar to, kā viņš ļoti piemēroti viņiem lika sodu, un otra puse, kā viņš ļoti labi piemēroti līgumi ar viņiem slēdz. Paldies. Tā. Un tad, un tas ir ļoti interesanti, ko tad viņiem bija jāmācas no tā? Lai paši tiesāju, mēs tevi labdarību pieminētu. Aha. Un tiesātu, lai sagaidītu žēlstību. Tātad mēs šodien, tagad, ja, kas mums ir jādara, kad mēs tiesāsim? Nopis. Par to, ka Dievs bija žēlīgs mums tiesāt. Līgums, lai arī mēs atceram. Un arī tas, ka tur bija, ka viņš deva laiku, jā, un tas nozīmē laiku un iespēju, ka mēs nevaram tiesāt. Vispār mēs vispār nevaram tiesāt, bet, nu, kad arī, ja to mēs sadomājam, kaut kādi valdnieki, tad lai viņi dod laiku un necerst uzreiz. Jā. Tas nozīmē, ka ja mums būs uzdevums tiesāt, tad mums vajadzētu atcerēties, kā Dievs to dara. Tas nozīmē, ka šeit ir tā saucama imitāciju dēja prasīta no mums. Mums vajadzētu skatot uz to, kā viņš rīkojas gan ar tik sliktiem, ar tādiem ļaudim. Ja? Tādēļ, ka viņi ir cilvēki. Viņus vajag saudzēt, un mēs to nedrīkstam aizmirsties. Un ja mēs gadījumā esam tajā pusē, kura tiks tiesāta, tad gaidam žēlstību. Jā, tātad, lai mums būtu cerībā redzēt to, ka mums tiks dota iespēju atgriezties no grēkiem, un ka varbūt mēs patikam atbrīvoti no soda par grēkiem, ja? Jo tas arī tā varētu notikt. Tad tu teici imitāciju deja? Imitāciju deji. Imitāciju deji. Tā. Imitāciju deja. Lai tas nav latviski. Nav. Taisnība, jā, mēs dejosim. Tad šodien tā bija, jā, jā. Un tad, ja mēs turpināsim, tad ir kaut ko, ko mēs varam vēl mācīties no, no tā tauta, no tā ļauda, pieredze ar Dievu. Jūs atcerēsiet, kā pēdējoreiz mēs arī iepazinamies, ja, kur, kur tika uzsverts to, ka nu, labi, jūs mani tā un tā piedzīvojat, bet viņiem es šitu kā tāds un tāds. Ja, es Dievs viņiem kļuva kā tāds un tāds redzams. Tātad, kā tas ir šeit? Varbūt mēs lasām vēlreiz tā no 23. Jā, varam arī jau no 25. lasīt līdz 27. vēlreiz. Nē, vajag 23. sākt, piedodiet. Un tādēļ tos, kas dzīvojuši kā bez prāta, netaisnos, tu mocīji ar viņu pašu riebeklībām, jo pievilti kā runāt nespējīgi bērni, tie maldu ceļos bija aizmaldījušies pārlieku no riebīgajām radībām par dieviem uzskatot visnicināmākos. Visnicināmā. Tā bija par radības, jā, tas ir uz vārdu radības, jā.
tālāk kā bērnus neapdomīgus ar izsmieklu, tu viņus sodīji. Bet tos, kurus nepārmācīja sots, rotaļa vien, skāra spriedums, kas bija Dieva cienīgs. Ciešot, sodījās viņi par radībām, kuras bija uzskatījuši par dieviem, ar kurām tagad tika šaustīti, un atverot acis atpazina viņu patieso dievu, ko liedzās atzīt, un tādēļ nāca pār tiem galējais sots. Tā kā, jūs atcerēsiet vēl mūsu divi principi. Kas šeit notika? Iespēja atgriezties. Jā. Un pamazām dot ļaut laiku. Mums bija šajā trešajā nodaļā, vai trešajā daļā no grāmatas mums funkcionē divi principi. Tātad pirmais mēs jau redzējām, ja, ar to pašu vienu lietu Dievs var vieniem darīt to, otriem to. Ja? Un otrais princips, jūs atceriesiet? Tas bija tāds ļoti patikams viens teikums, ar ko grēku, ar to sodu. Raidījums Bībeles studijas kopā ar māsu Hannu. Ja, un šeit tiks parādīts arī tā, ja, arī šeit ja, tie, kuri ticiet tiem dzīvniekiem vai kur viņus godināja kā dievi, ja, tad viņiem uzbruks. Ja, tas mums arī jau bija ar eģiptiešiem. Ja, it kā šeit tas noapaļojas šitā pirmā piegājiena par to jautājumu. Kā tad tas ir, kad Dievs sodīs? Jo, ja mēs skatāmies, tad mēs redzam, ka īstenībā viņš ir ļoti saudzīgs. Ja? Tātad, kad gribējam dzirdēt, kā nu un tagad, kā viņš tā riktīgi, tā stingri, tad mēs dzirdēsim par to, ka nē, ar šito Dievu tieši tādēļ, ka viņš ir tas visvarenais, viņš ir ļoti saudzīgs, jo tas visi ir viņi, un tas viss ir viņam svarīgi. Tas ir viņu cilvēki, un viņš saudzēs viņus. Tā. Tagad pielūdies. Paldies. Taisnība laikam rudājam. Tagad būs otrais, tā var teikt, teorētiskais piegājiens, ja, kur tiks apdomāts drīzāk arī nu, tādu teologisko jautājumu. Ja. Tā kā tas šeit bija par to, kā Dievs soda, un tagad ir jautājums, bet ko tad viņš tieši soda? Ja? Ja ar visiem tiem viņš tā ļoti tādi maigi, a kad tad iet tas brīdis, kur viņš saka, un vairāk nedrīkst? Ja? Un tur mums tas pēdējais jau bija tāda maza zīmite, bet tagad būs īstenībā
divas lielas nodaļas tieši par šo jautājumu. Bet mēs varētu iesākt vienkārši 13. Nodaļā. Piemā līdz 9. Pantā. Tik tiešām tukši visi cilvēki, ko vadījusi Dieva nezināšana no laba, kas ir redzams, nav jaudājuši iepazīt to, kurš ir, nedzvēlkot uzmanību darbiem, izdibināt, kas to darinās. Bet iedomājās Dievus esam gan ugunī, gan vēju, gaisu žiglo, gan zvaigžņu, gan ūdeni negantu, gan debesu spīdekļus pasaules valdītām. Ja skaistuma sajusmināti viņi tos uzskatīja par dieviem, lai zina, cik gan pārāks ir to pavēlnieks, radīs tos ir viņš, no kura cēlies skaistums. Vai arī stiprumons pāra pārsteigti, lai secina, cik varenāks gan viņš, par visu, kas visu veido, jo tam, kas radīts, piemīt diženums un daila, no kā var visa aizsācēja visa radītāju iepazīt. Bet vai tad pelna viņi lielus pārmetumus, jo meklējot un vēloties atrast Dievu, tik viegli taču tiem ir nomaldīties. Tādēļ, ka savos pētījumos viņa darbiem pievērsušies, tie ļaujās valdzinājumā, kur rosa ārējais, jo redzamais ir skaists. Nav aizbildinājuma tiem, ja spēja izzināt tik daudz, lai varētu visumu iztēloties. Kā gan, un vēl jo vairāk, neatrada to, kas visa saimnieks. Paldies! Skan ļoti sarežģīti, jā? Ja? Uzrakstīts. Jā, jā, nu tā viņam patika, tā ļoti smalki, jā, ja? Tā kā no šīs puses un no tās puses, un ar vienkāršu teikumu tas nav pietikuši mākslīgi, un skaisti arī nav pietikuši tā, tad mums jācieš. Neko. Ja mēs tagad nelasīsim vienkārši priekšā atkārtot katru teikumu, bet domāsim par šo fragmentu, ko mēs tagad dzirdējam. Par kādiem cilvēkiem šeit ir runa? Jā, par zinātniekiem. Tieši tā. Un kāds viņiem ir problēmas? Skaistumi, bet neredz, kas to visu rādījis. Jā, tātad viņi kaut kā ir nomaldījusi no ceļā. Bet kā tiks uzskatīts viņu ceļš? Vispār pētīt un meklēt. Viņi nav vainīgi, jo viņi meklē. Bet, nu, nesam. Nu, nevajag palikt pusceļā it kā, vai ne? Viņam vajadzētu meklēt tālāk. Ja? Un tā ir jau aicinājuma šajā grāmatā, ir jau meklēt gudrībā. Ja? Un tur ir pateikts, tur nav pateikts, un tad tu atradīsi viņa, bet ir pateikts, kamēr tu viņa meklēsi, tad viņa jau ir tava, viņa jau tev ir klāt, viņa tev skrien pretī un tā tālāk, ja, bet nav tā kā, hoc, es sākšu meklēt un atradīšu kastīti, un tad viņa man ir kabatā, un es jebkura laika varu nu viņa smelties, ja, tā diemžēl nefunkcionē. Bet šitie ir, viņi sāka pareizi un tā kā vajag un sāka pētīt un skaidrot un viņi varēja redzēt visu to abrīnājumu, kā tas viss ir salikts kopā, kā tas viss funkcionē, kad dienu un nakti mījās un visas tās lietas. Ja? Un tad, viņš saka, nu, bet, nu, tad viņi domā, ka tas ir tie dievi. Nu. Jā, un, kāpēc tas ir? It kā tas ir, tas, ja viņi redz un nesaprot. Redz un neredz tajā laikā. Tā kā es lasēju, un uzreiz bija tie trīs gudrie.
Tie redzēja un saprata, ka vajag iet uz kaut kur vien. Jā, bet jūs tā kā... Un tad vēl nākamais, es nezinu, kāpēc man ka pirmiks nāca prātā. Kas nāca prātā? Ka pirmiks. Koperniks. Nu jā, jā. Nezinu, kāpēc pirmiks. Nu, viņš jau arī ar tiem. Viņš jau ir jau tā skaista zīmējuma, ja, kur viņš tā ir tā platā zeme un tur tas kupuls tur virsū un tad viņš tā ar galvu ārā no turienes un skatās, kas tur vēl ir. Ja, viņš dziļāk skatās lietās savā laikā. Tā kā problēma ir, ka viņi neatpazīst, man tas ļoti patīk saimnieku no tā visa, jā. Tad tu staigi caur to māju un tu visu redzi, jā, kā viņa roka ir pielikts, kāda viņam gauma, kāds viņam tas skaistums, jā. It kā visu varētu tur redzēt, kāds tas saimnieks ir. Un tad tu viņu neatpazīsti, kad viņš ir. Vai tu pats saki, ka viņš nav, jā? Tā. Tā ir viena kategorija cilvēki. Nu, skatāmies, ka nākamā, laikam tādā no 10. Panta līdz... Vai tu ilgi būs īstenībā? Nu, lasīsim sākumā līdz 19. Tā kā 13. Nodaļa nobeigsies. Turpretim nožēlojami ir tie, kas uz nedzīvo cerot par dieviem dēvē to, kas darināts cilvēka rokām, ar prasmi dzīvos radījumus atveidojot, kaldinātu sudrabu un zeltu, vai nederīgu akmeni sensenos rokas darbu. Lūk, piemēram, kāds galdnieks koku cirtējs, viegli veidojamu koku nozāģē. Ar izmaņu viskarām mizu noplēš un daļi darinādams izgatavo, diendienā lietojamu noderīgu trauku. Bet darbā radušos atlikumus izmanto, lai gatavotu sev sātu maltīti. No visiem atlikumiem nekam nederīgo caur caurēm zarainu un greizu pagali viņš ņem un rūpīgi to griežot vaļas brīžos, ar brīvā laikā gūto māku darinot, vērš vai nu cilvēka atveidā, vai kādas prastas dzīvās būtnes līdzībā. Ar mīniju pārklāja sarkani nokrāso, ik zarvietu ar krāsu aizklājot, un uztaisīs piemērotu mitekli, piesienas kar ar dzelzi piestiprinot, lai nenokrīt, viņš norūpējies, jo apzinās to esam bezpalīdzīgu atveidu, kam nepieciešama palīdzība, un lūdzoties par īpašumiem, laulībām un bērniem, viņš nekaunas vērsties pie nedzīvā. Veselības dēļ viņš piesauc nespējnieku. No beigta prasa dzīvību. No neprašas viņš palīdzību diedelē. No tā, kas nespēj soli spert, prasa laimīgu ceļojumu. Lai varētu gūt peļņu, panākumus darbā roku veiksmi, viņš tādu lūdz, kam rokas nevarīgas. Ap kārtiem cilvēkiem tagad tiks runāts? Griez elkus. No kā viņi taisa viņus? No nederīga. No kā tieši? Koka. No koka. Labi, mēs šeit pie kokstrādniekiem. Un kāda ieta lieta ar to koku, tas ir nedzīvi, ja? To mēs jau dzirdējam. Un jau pirmā panta šajā nodaļā mēs dzirdējam, kādi viņi ir. Nožēlami. Tie pirms tam, tiem vēl nebija aizbildinājuma. Viņus vienkārši vajadzētu turpināt meklēt. Ja? Bet šitie jau ir nožēlojami. Tātad, un kā tad te tiks raksturots, kas tad viss notika ar to koku? Es, tas ir tas pats koks, viņš saka. No tā paša koka jūs darāt. Ko mēs tur viss darām ar to koku? Nu, mēs taisam to dievikļu. Un ko vēl? Sākumā mēs
izdarām ļoti labu lietu, uztaisām trauku. Mm-hmm. Nu? Tam mēs pārējo izmantojam ēdienu gatavošanu. Tātad sadedzināsim, ja mēs taisam ikdienišķie trauki, mēs sadedzināsim mm-hmm. kaut ko. Jā, un tad, kas vispār nekam neder, kurš ir zarainis un kas tur vispār nezin kāds, to mēs tagad liekot prasmi rūpīgi griežam un vaļas brīžos. Jā. Tā kā tad, kad ir ar brīvo laiku gūto nāk un nāk bērnā, tad mēs kaut ko tur vai nu cilvēku, vai nu kādas prastas dzīves būtnes. Nu, ko tas nozīmē? Ko mēs darām? Dieve. Atkal Dieve. Nē. Kā viņš? Talismāni. Nē. Ko mēs darām? Nezinu. Algu Dievus darinam, ne? Nu, tas ir jau atsevišķa lieta. Kāds prastas dzīves būtnes līdzībā. Nu? Mēs taisam figuriņas, spēlēšanai, paudei, vienkārši tā, sēžam pie kamīna un kaut kur gribam darīt. Nu, to mēs darām ar to kuku, kas nekam vairs nav vajadzīgs. Jā, brīvais laiks, jā. Brīvais laiks, sēžam ar nazītie, to grīžam. Taisam stabulītes. Nu, tā, jā. Forši. Taisam kaut ko, jā. Šaka, tā kā, tas taču ir tas, kas notika ar koku. Un tur pa vidu, tu jūs izlaižat, ir arī tas, kas ir izmantots tādam... Nē, mēs neaizgājam. Krāsa minīga. Tā, ne, krāsa, jā, ne, bet nu, tādam pārāk cilvēciskam vajadzībam, jā. Tiks arī taisīt trauki, kuri nav ēdienu gatavošana, bet iet arī tādi, kur naktī palīdz sevi atvieglot, jā. Tā. Un tu saka, aha, un no tā pašā materiāla jūs taisīt kaut kādi dievetli. Ak, tā ir tā lieta. Nu, un kā tad tev ir, kad tev ir tas dieveklis tur? Tad jau it kā visu pa viņu jādara, ja? Jārūpējas par to, ja? Tev darbs ar viņu un kāds viņš ir? Nespējīgs viņš ir, ja? Un rokas viņam nav un viņš nevar var iet nekurienes un mēs vienalga gribam, lai viņš palīdzētu ar labu ceļojumu un tā tālāk, ja? Kaut kā viņš tā ļoti teikt jau ļoti baisi un ar tādu asu humoriņu par to rakstīs. Ja? Un tagad, tā lai mēs sekotu mūsu pirmam principam, būs var teikt koka attaisnošana nākama nodaļa. Ja? Lasam no 14. Daļa panti 1 līdz 10. Nu jā, šeit liekam tas vanāks 1 līdz 11. Vai arī jūrā plūšoties un grasīdamies šķērsot nevaldāmas bankas, cits piesauc koka gabalu, kas trauc lāks vēl pārcidu, kurā brauc. Jo tas gan darināts, lai mūsu feļi, bet gudrība to būvējusi, lietpratējā. Un tava apredzība. Ā, un tava apredzība tēvs ir tā, kas vada stūri. Pat jūrā tu esi izklājis ceļu un drošu taku bangās, tā rādīdams, ka visās briesmās izglābt spēju. Un tādēļ ceļā doties var pat nepieredzējušais. Turklāt tu vēlies, lai tavas gudrības veikums nepaliktu bez augļiem. Tādēļ cilvēki uztic dzīvību pat nieka kokam un ar plostu šķērsojot bangu vālus izglābjas. Oi, man nav. Sēdām. Atrapats man. Āre, kuj. Izglābjas. Izglābjas. Bangu vālus izglābjas. Izglābjas, punkts. Un, jā, punkts, jā, pareiz punkts. Tā arī aizsākumos, kad lepnie milzeņi gāja bojā, pasaules cerība patvērusies uz plosta, ko stūrējot vadīja tava roka,
saglabāja nākamībai jaunas paaudzes sēklu, lai svētīts koks, ar kuru īstenojas taisnīgums. Bet rokām darinātais, lai ir nolādēts, gan pats, gan tas, kurš to ir gatavojis. Vien tādēļ, ka to darinājis, bet otrs, ka būdams iznīcīgs, dēvēts par Dievu. Gan bezdievīgais Dievam nīstams, gan bezdievīgais Dievam nīstams, gan viņa bezdievīgums. Gan darinātāju, gan darināto abus gaida sots. Kas tādēļ piemeklēs arī citautiešu elkus, jo tie no Dieva radītā ir kļuvuši par rieveklību, par slazdu cilvēku dvēselēm, nesaprātīgo kājām par cilpu. Bremzēsim šeit, jo atkal bija daudz. Ja? Apa, kur tagad tiks runāts? Ir kaut kāda ļoti laba lieta laikam, ko mēs tomēr varam darīt ar koku, vai ne? Un kāda tas ir? Būvējot kuķis. Jā, būvējot kuķis un tikt pāri jūrai. Jā. Jā. Bet kāds ir būvs meistē? Kāda? Liekpratējs. Hmm? Liekpratējs, būvmeistars. Nē, tēva apredzība, ne? Tēva apredzība, tēvs ir tā. Jā. Ir tā, kas? Vada stūri. Vada stūri. Kurš būvēja? Jā. Kurš būvēja? Gudrība. Jā! Tik trakas lietas izdomāties, kā kuģus būvot, un tad tiem pat braukt pa jūru, un tas var tikai gudrībā, vai ne? Jā. Ja? Tātad jautājums ir, kāds prāts ir tas, kurš palīdz veidzināt šo darbu? Vai tas ir tikai manies, vai tur ir tā gudrībā klāt? Ja? Ja ir gudrībā klāt, tad koku mēs izmantosim labam lietām. Ja? Tava apredzība. Tik daudz. Un ko Dievs vēlies? Nu, viņš vada stūri. Viņš vada, jā, bet ko viņš vēlies? Tā, tas, kurš nekarš. Lai tavas gudrības veikums nepaliktu bez augļiem. Mhm. Tādēļ cilvēki uztic dzīvību pat nieka koka. Tātad, kā mēs brauksim ar kuģiem, tas ir Dieva gudrības augli. Jā. Kad mēs esam tik drosmīgi un viņam uzticamies. Ja? Tāpat droši vien šodien viņš rakstītu par lidmašīnām. Nu, tāpat arī par kuģiem. Varbūt nav koks, bet ne. Nu jā, nu par kuģiem vispār jau. Mēs teiksim tā, ka tomēr to, ka tie, kuri tur meklē Dievu, kuri nevis dieve, nu, kuri dieve klības tā kā dara no saules un no visa pārējā, ja viņi tur sameklē, tad baigi labi. Un tad viņi izgudro tālāk, kaut ko izgudro, palīdz ar gudrību kopā izgudro. Gudrībā viņos izgudro kaut ko tā droši vien, jā? Nu jā, gudrībā viņos kaut ko tur to, nu jā. Lai viņi uzceļ to. Un tad mēs Dievam paļaujamies un... Tieši tā. Vai tā. Tad arī pret koka neko nevaram pateikt. Ja? Nav tā, ka visu koku būtu vienkārši slikts vai kā. Un tad viņiem ir prominents piemērs par to, kā tad tā koka pat ir svētīta. Un ar to tad mēs arī noslēgsim šodien. Dzīvību, cilvēku uztic dzīvību, kad nieka koka. Tā arī aizsākumos. Un tad viņam būs tas piemērs, kas tas tur ir, ko viņš tur raksturo. Atvērums uz plūstu. Tā arī aizsākumos, kad lep
Nododiet man atbildi un nelasiet priekšā atkal. Jā, nošķirst. Jā, nošķirst, tieši tā. Ko tu teici, Nelī? Kas tie ir tie milzie? Tie milzie. Tajā laika tika aprakstīti, vismaz tur, nu, kad tiks tajā stāsta pa no, tiks aprakstīts, kā tie cilvēki bija milzie, ka viņi bija lielie. Ka nav tikai cilvēki dzīvoja tajā laika. Tas jau arī bija lietas, kāpēc izrēliešiem bija bailes ieiet, ka tur bija milzie. Ja? Ka viņi sastapa vienkārši ar cilvēkiem, kuri stipri lielāki nekā viņi. Un tad tikai rakstīts, ka tie milzie gāja bojā. Tā kā tie nenāca pie no viņi neticēja tā, viņi dzīvoja tā. Tad tas ir tie, kuri toreiz tur dzīvoja. Pirms Akšās. Lieliem plūdiem. Es domāju, ka tie ir tie baismīgie kuļi. Nu, tie milzie ir tie, kuri aizgāja bojā. Jā. Bet, un tas ir interesanti, ko nesa tā kokā. Ko nesa? Jaunas paudzes sēklu. Jā, jaunas paudzes sēklu. Sēklu. Gan cilvēkiem, gan dzīvniekiem. Un tad ļoti skaists, ja, tas septītais pants, tā atkal tikai viena rinda, un mēs jau zinām, ka tikai viena rinda, tad tas ir tāds kopsavilkums un svarīgs, ja, lai svētīts koks, ar kuru īstenojas taisnīgums. Tas ir tas kritēris, par kā tvērties, vai tiks īstenots taisnīgums. Mm-hmm. Man šķiet, ka tas ir ļoti skaists teikums iesākt kļusa nedēļā. Lai svētīgs tas koks, ar kuru īstenojas taisnīgums. Tu klausies raidījumu Bībeles studijas kopā ar māsu Hannu. Nāc un studē Bībeli klātienē, Betānijas māsu Rīgas svētā Jāsepa klosterī, Drustu ielā 36A. Tuvāka informācija par noteiktiem nodarbību laikiem mājas lapā www.betanija.domuzieme.op.lv.